Lietus un negaisa zona virzās pāri Vidzemes ziemeļrietumiem, Limbažu, Valmieras, Cēsu, arī Valkas novadā lietus un pērkona negaiss. Pārējā valstī gan rīts ir sauss, bez nokrišņiem un gaisa temperatūra no 11-12 grādiem Latvijas austrumu daļā līdz 18 grādiem pie jūras. Arī dienas gaitā gan Vidzemē, gan citviet Latvijas centrālajā un austrumu daļā veidosies lietus un negaisa mākoņi, lokāli nesot stipru lietu un iespējami arī krusa, negaisa laikā spēcīgas vēja brāzmas. Ārpus negaisa valdošais būs rietumu ziemeļrietumu vējš 10-15 metru sekundē brāzmās. Un gaisa temperatūra pēcpusdienā no 17 grādiem Latvijas austrumu daļā līdz 21-22 grādiem Zemgales un Kurzemes dienvidos, kā arī Rīgas apkārtnē. Un arī galvaspilsētā ik pa laikam šodien uznāks lietus, lietussargs noderēs, bet parādīsies arī saule. Šobrīd arī spīd un gaisa temperatūra pat laban ir ap plus 14-15 grādiem pēcpusdienā 20-21 grāds. Un turpmākajās dienās laiks Latvijā kļūs sausāks, saulaināks un siltāks. Rīt vairs tikai vietām austrumos nelielas lietas un temperatūra 20-25 grādi, bet trešdiena jau saulaina un sausa visā Latvijā 22-27 grādi.